Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops otrdienās un ceturtdienās divos dienā Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsētā. Mēs sekojam savukārt Bermuda divstūrim, viņa panākumiem, viņu jaunajām dziesmām. Muzikālā banka studijā Baiba un mums jau klausītājs, starp citu, rakstīja, kamēr vēl nebija beigusies balsošana Muzikālajā bankā fināls, jau klausītāja vēstules jau pienāca par to, ka viņi gaida, kad būs Bermuda divstūris. Nu, super. Nu, čau, draugi. Čau. Vispār mēs jau raudājām tad, kad netika iekšā dziesma balējam neguļam. Tieši tā, bet mēs raudājām spilvenā, šņūkstējām, mans brālēns ir tīpaši mēģināju mierināt par šo situāciju. Beidzot mūs atbalsta, beidzot esam iekšā. Un kā es gribētu teikt? Nekur jau jūs jau neesat iekšā, jūs nu, jau tikai mēs jau esam iekšā, jau uzvarētāji. Mēs esam panākumu viļņi, kā saka, panākumi mūs neliek gaidīt mūs. Mēs esam uz viļņa. Jā, es, nu, patiesībā mans otrais man vārds, patiesībā brauc. Mans otrais vārds ir panākumi. Pulsā. Panākumi? Jā. Biceps panākumi. Biceps, paklausies. Tas močī baigi čalis. Es tev pagriezīšu klusā. Tu redzēji kāds panākums? Baigais panākums. Tas visiem tagad ausīs, ne tikai... Pagaid, tu, kurš bija triceps, kurš bija biceps? Es biju biceps, a.k.a. panākumi. Panākumi. Aha. Nu jā, es pagaidām tikai triceps vēl uz tiem panākumiem, tā kā... Ne, nu vēl meklēju savu a.k.a. vai kā jā. Viņš tur otro vārdu. Ne, nu, es ieteiktu negaidīt, bet labi. Labi. Ah, oh, klausies, biceps vienmēr gribēja paprasīt tev tā... A, kur ir tas biceps? Kur ir tas biceps? No, es negribu bikses vilkt nost. A, ko tu tur rādīsi? Nu, biceps. Nu, tur es rādītu ikru. Biceps ir šitē. Šitē ir biceps. Ne, bišķi zemāks. Ne, biceps, šitē. Jau. Tas ir plats jau. Šitē ir biceps. Šitē? Šitas. Pasi parādi. Nu, zem džempera. Pats jau džempera uz augšu. Nu, normāli, normāli. Skatīties, tev ir biceps. Ne, džemperis jau dara pufīgāku, vajag atstāt viņu. Jā. Ne, es par to ķēdi gribēju uzprasīt. Tas ir tīra zelta? Tīra no zelta? Tas ir, nu, bišķi tīra no netīra, zelta. Bet, nu... Nu, netīra zelts, tas ir tā kā zelts, kurš nav apstrādāts. Jā. Cik viņa sver? Viņa sver. Tik pats, cik es. Nu? Savi 100 kilogrami. Es teiktu, nu, panākumu nastai ir. Velc to smagumu saviem pleciem. O, jā. Nu tā, jūs tagad esat ieradušies studijā, lai prezentētu savu jauno grāvēju. O, jā! Šitas skanēja. Nu, mūsu grāvējs saucās Tuc Tuc. Mēs esam, nu, Tuc Tuc paaudze, es gribētu. Paaudze, jā. Jā. Un, nu, mums vēl labāk par šito Tuc Tuc dziesmu ir video šai dziesmai. Tas man ir... viena grupa vienreiz bija te studijā lika noskatīties, es apskatīju. Aha. Un kā tev patīk? Briesmīgs. Labs, vai ne? Briesmīgi labs, mēs to pašu sākam. Jā. Viņš ir reāli briesmīgi labs. Tas rītīgs krimiķis. Nu jā, bet redzēji kvalitāte kādā. Es, teik, es teiktu, labākais klips kāds, jebkād ir bijis Latvijušo izpildījumā, Latviju balēliņu izpildījumā. Jā. Un to noteikti noskatāties, to var izdarīt YouTube, ieguglējot Bermudu divstūris Tuc. Nu un tā. Nu jā, dziesma par kārtīgām vērtībām. Nu jā. Ļoti ne, vienkārši saprotama, manuprāt. Ne, es teiktu par nu, ikdienišķām situācijām, ar ko mēs sastopamies nu jā, ikdienā. Tev vērtībam. Jauns darbs tur, jauna draudziņa, kas vai notiek regulāri. Vai tu politiķis ar zelta jauna seju. Jauna ministri, jā, jā nu viss kā nākas, viss par to, kā tas ir mūsu dzīvītē. Tātad jūs kā vienmēr tāds sociāli aktīvi esat. Nu, vienmēr. Jā. Straight. Un arī dziesmu, kuru starp citu ļoti viegli arī dziedāt līdzi, ar vismaz to tuc atkal var atcerēties nu, visu, vai ne? Protams, un tur var lēkāt, tur var dejot, tur atkal var savas kustībiņas izdomāt. Ir kaut kāds jau, jo? Jums tās kustības? Nu, protams, mums ir vesela paka, bet visu nevar atklāt. Tā mēs katrā izdalām kaut ko, kaut kur ieliekam, kaut kur neliekam, tā lai pārsteigumiņš. Bet nu mūsu signature kustība ir roka uz augšu uz leju un tāds tā kā divsolis apakšā ar kājām. Atkal divsolis? Ne, nu kā, tas ir nemai... disko divsolis. Nē, katrai grupai ir sava tāda iezīme, sava fiška, ko cilvēki uzreiz saprot. Ah. Nu tad šī ir tā fiška tā rokā uz augšu, jā. Un tur uzreiz saprot, ka variantu nav, tas ir Bermudu divstūris. Un kājas kā un kājas... Nu šitā. Nu parādi kamerā, jā? Vecais labais div... Nē.
Tuts. Nu, jā, nē, nu tur tā iezīme. mēs šitā te paceļam vienu kāju sānu un otru pārliekam krustā pāri un atkal, ja? Tuts. To pat var darīt sēžus pozīcijā. Tas ir, nu... Tagad triceps, tu jau pilnīgi savādāk tā esi. Bet šito var labi klipā redzēt. Tas, nu, mēs ar to sākām un ļoti lepojamies. Esam izkopuši šo deju. Un, nu, un tad, kad tu to roku tā gaisā dari, tas saucās masē debesis. Jā. Bet roka dūrē. Dūrē. Nē, nu var arī vienu pirkstu vai divus pirkstus gaisā, tikai ne vidējo. Uh-huh. Vai nu rādītāja pirkstu, vai nu divus rādītājus. Uh-huh. Divus rādītājus. Jā. Skaidrs. Labi, nu ko mēs tagad klausāmies? Laidā, vaļā. Mēs arī video varam skatīties arī jūs šeit studijā loģiski, vai ne? Jo visi klausītāji jau tagad zina, ka jūs vienmēr esat sapucējušies. Mums te ļoti spoža gaisa vienmēr ar saules brillēm tādām stilīgām ir ieradušies džeki. Nu, acis jau apžilbinātas, nav variantu vairāk. Kas saka, panākumi spiež acis. Spiež acis. Nu, ko mēs klausām, jūs tajā uz to... Tajā brīdī, kad vajadzēs dejot, parādīsiet to soli arī, ja? Līdzi arī, ja? Kamerās. Nu, davai. Ja? Labi, nu tad mēs aiziet klausām. Bet tikmēr visi kopā. Tuts. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Un tā Bermuda divstūrs ir mūsu studijā. Tusē, draugie, tusē! Kas raksta jums tos vārdus? Jums ir kaut kāds dzēnieks savējais? Protams. Ne, nu, sēž kastē zem gultas. Nedzēnieks šīdādu nevar sarakstīt. Jā. Nemazam. Viņu izvalka mārā, ļaujam svaigu gaisu jāapot, kad jaunu gabalu vajag. Jā. Bet mēs runājot arī par tiem jūsu kaut kādiem pasākumiem, tad mēs varam uz kaut kādu koncertu arī aicināt. Nu, bet protams, ka varam. Koncerti ir non-stop, tuts, visi grib mūs redzēt, piemēram, šonedēļ. Tagad izvēlk savu zeltu. O, starp citu, šonedēļ ir ekstra bomba. Vopšēns situācija sekojuša. Rītā mēs esam Preiļu rajonā. Preiļu tas ir tālu, ja? Jā. Preiļu saucas Riebiņi vietā. Mm-hmm. Riebiņi, nevis Riebīgi, bet Riebiņi. Jā, viņi man bija atsūtījuši informāciju. Nu, vod, jā. Rītā mēs raujam jumtu tur. Un tur ir kaut kāda mīlestības balles ar citu. Nu, mēs kā milnieki nezinām, bet jā, mēs tur arī esam. Un tad mēs esam sēsdien arī Madonas. Pie Madonas ir tāds šmeceres kroks, kā saka mūsu vicietis. Jā. Tur arī mēs raujam jumtu, tā kā šī nedēļā ir ļoti aktīva. Būs bombas, būs tuts, nu tā kā, nu, gaidām ciemās. Bet tā bomba būs Riebiņos galvenā, jā? Nē, nu, bombas būs visur. Mēs paši kā bombas, saprot. Piekdien galvenā bomba ir Riebiņos. Jā, sēsdien galvenā bomba šmecerē. Jūs braucat divatā vai jums ir kaut kāda arī tā, man liekas, es redzēju. Mums ir tas trīsminamais ritenis, zini, un tad mēs kā kuru reizi izvēlamies. Citreiz Viktors Vicietis brauc līdzi ar bungām, vienīgi to kasti grūti paņemt viņam, tad mēs ņemam tādus mazus ratiņus, ko piekar. Bet nu vispār mēs esam ar autobusu. Banda. Mēs esam minimums. Ar autobusu? Minimums, bet, protams, viss piedzīvojums tajā ir. Minimums 4 uz skatuves, maksimums tur kaut kādā. 5. Nē, nu maksimums 6. Nu 6, jā. Nu, ja neuzlien kāds, kas nav vajadzīgs. Jā, patiesībā vēl citreiz mums ģitāru piespēlē vispār 7. Nu, vopšana, liela pačka. Bet mēs arī šeit runājam par dažādiem notikumiem. Arī jūs tā kā sociāli aktīvi, kas ir tāds jūsu īpašo notikumu un sajūtu tops? Mēs arī varētu parunāt. Īpašo notikumu un sajūtu tops. Nu, parasti cilvēki, mūziķi atnāk šeit kāds trīs tās īpašās notikums un sajūtas. Jūs arī trīs, jā. Arī trīs, jā. Tad tu mūs pa mūziķiem uzskati. Nu, bet, protams, mākslinieki. Nu, tad mans top trīs, man, kas tev ir pirmajā, nu, vai trešie. Trešo vietu sākam? Jā. Ar trešo vietu. Mans sajūtu tops. Nu, varbūt, lai sāk biceps, ne? Paga. Mans sajūtu tops.
No. Viņš nāk. Tagad klausās, kā viņš nāk. Es jau žingliņu palēdīju. Īpašo notikumu un sajūtu tops. Nu, atnāca? Ko? Aizskrēja garā. Nu, labi, es to pašu vilni tad mēģināšu spriest. Mēs varam vienu dziesmu uzspēlēt, un jūs varat padomāt. Es pateikšu, trešā vietā sajūta tops ir veiksme. Nu, panākumi. Vot, kad ir tie panākumi, viņi tevi neliek vienkārši mierā, un tas ir labi. Es zinu otro sajūtu topu. Opšana situācija sakojuša. Zini, kāda sajūta, ka tev mobili beidzas? No. Reāli neforša. Nu, tā ir mana otrā sajūta, jo viņš iespējams drīz man beigsies. Nu, davai. Un pirmo vietu... kas beigsies? Mobili, zini tādu aplikāciju? Tas nozīmē to, ka tev nav jāiet kapeikas, tur jāmet iekšā automātos. Jo parasti kapeikas iztērējas saldumos, tur končās, visādās tādās lietās. Aplikācijā tu tur iekačā no, piņemsim, no brālāna konta, es iekačāju 10 eiro, viņam nezinot. Un tad es sev samaksāju uz tā vietu. Savu džipu tu samaksā. Jā, man nav džips, ritenis. So. Zapiņu es teiktu. Zapiņu. Nu, zapiņš ir laba manta. Bet vēl pirmā vieta. Bet jums nav džipi katram arī vēl tā, ka tāda riktīva. Nu, ir džipi, tikai divriteņu džipi. Čipi mums. Čipi. O jā, čipi. Telefonā tur... Kur vēl tev ir čips? Nu, vēl, kad es ēdu čipšus, man ir čips. A, tev ir... Un kad viņi ir daudz, man ir čipi. Baigi labs. A, zin, kur vēl ir čipi? No. Tad, kad mēs atceries gājām kazino, tur notriecām to naudu. No. 5 eiro mēs tur dabūjām cik čipus? Nē. Dibus, man liekas. Dibus. Nu, labšēn daudz paspēlējām tajā vakarā. Labi, bet... ka pa mutu nedabūjām, jā, arī, arī fakts. Bet pirmais sajūtu topiņš mūsu topiņā. Nu, kad tu pa muti dabūs noskatīties jūs to tuc, tad vispār viss no jums raustās. Nu... To video klipiņu. Nu, tieši tā, jā, tā tas ir. Raustās? Nu... Man liekas, tas klipiņš tik foršs, bet nē, iebiedē cilvēkus, šeit tev bija. Rausta. A, rausta? A, ko rausta? Nu, labi, pirmais sajūtu tops. No? Saistās ar raustīšanu. Nē. Man arī nē. Pirmā sajūtu topa vieta varētu noteikti būt... Nu, tā varētu būt... Pagaidām varbūt viens dziesmu spēlējam un izdomājot. Tā. Daram, atnāks tā sajūta numur viens. Arī dziesmā... Ziemassvētki jau pagāja. Jau. Jauna dziesma, kas varētu būt arī gluži par jums arī. Šī dziesma ir sacerēta Gainfast kompozīcija. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Un dziesmas nosaukums Zvaigznēs ierakstīts. Nu, ka pulkstens rādījo 2:27 minūtes, Gainfast zvaigznēs ierakstīts arī jaunā dziesma. Muzikālajā bankā Bērmu divstūrs joprojām ir atnākusi. Sveiki, sveiki, sveiki! Pirmā sajūta, tūc topa. Pirmā sajūta. Vopšēn skatāmies situācija tāda pasaulē. Lieliem māksliniekiem visādi zīmoli, visādi brandi, visādas krūtas štelītas. Nu, vot, a mums arī gribas. Bet jūs jau esat tāpat ļoti krūti tādā ar visādām štelītēm. Štelīte tāda, ka mums drīzumā būs pašiem savs dzēriens. Jā. O jā, special edition tas saucas. Limitēts, protams. Limitēts, protams, tas Diemžēl. Nebūs daudz visiem pieejams, bet būs veikalos, būs statikos, būs visādās vietās. Vēl mēs neatklāsim, kas tas ir pa dzērinu, lai cilvēki gaida, būs lielāka bomba, bet mūsu pirmais sajūta tops ir tas būs... Nu, panākumi. Dzēriens. Tas būs panākums. Nu, tas ir kā solis augšup, nevis leju.
Tā kā tas ir mūsu sajūta pirmais no, tops. Jūs nebijāt, piemēram, mūsu muzikālās bankas finālā Ventspilī, bet, piemēram, grupu prāta vētra, viņiem arī savs dzēriens, viņiem ir savs ūdens. Vēl sajūtu viņi, to, ūdens. Viņi atveda visiem uzsauc ūdeni. Viņi atveda 70 iepakojumus milzīgos ar ūdeni. Mums vēl sajūtu topā ir konkurences neesamība. Mēs konkurence paši sev. Gan dzērienu vidū, gan nu, mūzikas vidū. Jā. Vienkārši. Nē, nu es tā nu, vienkārši... Gan skaistumā. Es tā dodu mājienu vienkārši. Mājienu. Nu, tas ka... tu dod mājienu, ka prāta vētra arī tādā pašā līmenī, kā mēs nē, tajā momentā. Ja? Nē, bet, es nu, dodu... Baibiņa, tad, kad tu saki, dod mājienu, tad tu šitā dari. Es dodu mājienu to, ka, ja jūs, piemēram, tiksiet muzikālās bankas finālā nākošajā gadā, tad mēs gaidīsim arī jūsu dzērienu, ka jūs visiem uzsauksiet. Ja viņš būs tik ilgi izdzīvojis vēl. Nu, viņš ir special edition, limited edition. Oh, tas nozīmē īpaša arī... edition, limited edition. Kad viņš beigsies. Viņš beigsies. Nu, ja mums būs, mēs noteikti aizvedīsim vismaz visiem. Vienu pudelīt, jā, lai visiem, visi. Lai visi pagaršo, kāds tas ir. Noteikti, to mēs solam. Ja viņš būs palicis, mēs vedīsim. Labi, jā. Mēs gaidīsim, mēs darīsim visu iespējamo, lai varmot 2000 iekļūt arī topā. Super, paldies. Paldies. Jūs arī paši jūs varat tā kā organizēt, jā? Nevis organizēt, bet aicināt, lai par jums balso. Nu. Tā arī parasti dara. Jā, nu saka, nu balsojiet, paldies, tur balsojiet par mums. Nu ko, meitenes un zēni, sievietes un vīrieši, lūdzu balsojiet par mums. Mēs, nu, mēs esam mīļi, mēs jauki, nepievilsim. Smuki. Mēs visu darām no sirds un no rajona. Rajona un mēs nu, līmeni tuvam. Noteikti, draugi. Lūdzu balsojiet par mums. Jā, un mūsu galvenā īpašība ir mīlestība pretī. Ja mūs mīl, mēs mīlam apakaļ. Pretī, bet... Tikai sievietes. Bet balsot varēs tikai sākot arī sievietes, kuras jūs mīlat, balsot varēs tikai sākot ar februāru beigām. Tā kā mēs tagad krājam jaunās dziesmas. Ļoti labi, krājam un tad laižam gaisā. Mēs viņus iemīlam tās dziesmas un tad sākam. Kaut gan Twitter mums var sekot Facebook, draugiem LV, Instagram, muzikālā banka LV. Jūs jau nofotogrāfē arī šeit studijā, arī video viss seko līdz. Zini, kas ir? Mums arī var sekot Twitter, Facebook, draugiem LV un Instagram. Tieši tā kā Bermuda divas tūlis arī. Jā, visur, tur, kur mēs... Visur. Un mēs tur visi koncerti, visi jā. Dzērieni, visas lietas, visi, nu, visi redzams. Tā, tad ir lielā bomba. Riebiņos ir... Piekdien. Piekdien? Jā, rīt jau tas ir, jā. Rītā dodamies tālā ceļojumā. Brauksim visdrīzāk šovakar ārā. Rītā tikā arī neiet. Aha. Un tad arī... Tad arī naktī no riebiņiem izbrauksiet tālāk uz Madonu. Negulēta nakts, bet nu, tāda dzīve. Lai jums veicās. Paldies, bet galvenais, ka rītenim benzīnu nevajag. Tas gan. Vai ne? Paldies, draugi. Labi, paldies. Bermuda divas tūras bija mūsu studijā. Čau. Un mēs turpinām ar vēl vienu jaunu piesmu muzikālajām bankām. Muzikālās bankas jaunums. Un ar jauno dziesmu arī grupā Astronauts. Atskaties. Savukārt sestdien atskatīsimies uz visām jaunajām jaunoguldītajām dziesmām no 12 līdz 1, un, protams, arī būs vēl daudz jaunu, jo tiešām daudzām grupām ir jaunas dziesmas. Un no jau prom, no ceļa, kas vērts bija greizi, es atsakos, nē, es dos paciem, kam ir jāguļ, un atstāt to, līdz